Re, viss ēters ir te! Ādažu novada doma lēmusi, ka jau šovasar Carnikavā 4 piejūras autostāvvietas kļūst par maksas auto novietnēm. Šādu kārtību ieviest bijis plānots jau no 1. Maija, taču tehniski iemesli dēļ maksas stāvlākumu sākšot darboties jūnijā. Par maksas stāvvietu ieviešanu domājot arī Salkrastu novadā, un tādējādi pašvaldības centīšoties samazināt atpūtniekiem nepieciešamās infrastruktūras uzturēšanas izmaksas. 19 km garajā jūras piekrastē Carnikavas pagastā, kas lielākoties atrodas dabas parka piejūra teritorijā, piebraukt ar auto var 8 vietās. Līdz šim gan par auto novietošanu stāvlaukumā bija jāmaksā tikai Lielastē. Tagad domnieki lēmuši, ka auto novietošana vasaras sezonā būs par maksu vēl 4 piejūras autostāvvietās, bet Lielastē maksa par stāvvietu paaugstināt. Cilvēki jau tā jau tā kā rēķina savas līdzekļus un tagad vēl papildus, lai atbraukt uz pludmali, jāmaksā 2,50 stundā. Es domāju, ka tas ir galīgi ne par tēmu. Es nezinu, vai mēs tur kaut ko varam iespaidot. Turismu pārstāvošā Carnikavas novada pētniecības centra vadītāja gan uzskata, ka apmeklētāju skaitu tas nemazināšot ne muzejā, ne novadā kopā. Turklāt tādējādi cilvēki tikšot mudināti domāt zaļāk. Ja tie cilvēki negribēs braukt, tad mēs gaidīsim tos cilvēkus, kuri būs ar mieru braukt pie mums ar vilcieniem. Un arvien vairāk un vairāk turisti izvēlās brīvību, ja, jo arī, ja mēs izvēlamies atstāt kaut kur mašīnu, tad, ja mēs izvēlamies viņu atstāt uz visu dienu, tad mēs baidāmies zaudēt šo vietu un doties tālāk uz citu blakus novadu. Kā RTV skaidro domas priekšsētāja vietniece, maksa par stāvvietām ļaušot vismaz daļēji samazināt turistiem nepieciešamās infrastruktūras uzturēšanas izmaksas, kas gadā sasniedzot 100 000 eiro. Jāsāk ar to, ka dabas parka teritorija uzturēšana gulstās uz pašvaldības pleciem, proti valsts dotācija, piemēram, šajā gadā, ko mēs esam saņēmuši, ir 19 000 eiro, un pašvaldība jau ir pieņēmusi lēmumu par to, ka investēt laipu atjaunošanā, soliņu sakārtošanā, bet viss pārējās toaletes, stāvlaukumi, miskastes, atkritumu vākšana, pārģērbšanās kabīnes, šīs visas ir ērtības, kas ir nepieciešamas. Kaimiņu pašvaldībā šovasar auto novietot stāvlaukumā varēšot bez maksas. Tomēr Salkrastos doma par maksas stāvvietām nākotnē tiekot apsvērt. Kā šo infrastruktūru izveidot, kā uzturēt, lai atpūtnieki mūsu valsts iedzīvotāji saņemtu kvalitīvu pakalpojumu ar dažām vasaras kafenīcām, kas sniedz pakalpojumus turistiem, mēs šo atpelnīt nevaram. Ādažu novadā par auto stāvlaukumu izmantošanu jāmaksā vasaras periodā no 1. Maija līdz 1. Oktobrim. Šo mēnesi tas gan vēl attiekšoties tikai uz stāvlaukumu Lielastē, bet vēl 4 stāvlaukumi par maksas auto novietnēm kļūšot no 1. Jūnija. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.